Šodien aprit tieši mēnesis, kopš Daugavpilī eksploatācijā nodot pirmie jaunie tramvaju vagoni. Ir jau saņemti visi 12 jaunie tramvaji un var izdarīt pirmos secinājumus, cik veiksmīgs bijis 6,5 miljonu vērtais iepirkums. Jau konstatēt arī vairāki defekti no Daugavpils, ziņo Latgales kolēģi. Sabiedriskā transporta uzņēmuma Daugavpils satiksme iepirkumā par 8,4 un 4,6 vagonu piegādi uzvarēja Krievijas akciju sabiedrība Nacionālā kontraktu korporācija. Šobrīd visi 12 pasūtītie tramvaji jau ir piegādāti, apmaksāti un nodoti eksploatācijā. Kaut gan kopumā tramvaji Ņipri veic savus pienākumus, veicot pārbaudi atklāti pirmie defekti. Plaisas tramvaju vagonu sēdekļos. Tālāk tad ir atsevišķas problēmas mums bijušas ar kontaktstieni. Šie 12 jaunie tramvaji ir aprīkoti ar atpakaļ skatu kamerām, ar videoreģistrātoru. Un viens no trūkumiem bija tāds, kad viena vidējā kamera nestrādāja. Visiem 12 vagoniem ir 2 gadu garantija un konstatētos defektus ražotājs jau novērsis. Pasažieru domas par jaunajiem transporta līdzekļiem dalās, tomēr atzinīgus vārdus gadā dzirdēt biežāk nekā kritiku. Mums bērns ir invalīds un ļoti labi. Autobusā nevienmēr var iekāpt, bet tramvajā var ļoti labi. Bērnam ļoti patīk, kā bija vecajos tramvajos. Vecajā tramvajā kā reize ar ratiņiem iekāpt nevaram, bet šeit varam. Meitas vīrs atbrauca no ASV. Vēl ļoti brīnījās, ka tramvaji mums kā no 50. Gadiem saglabājušies tagad ir kā visur Eiropā. Viss, nu kas ir normāls. Nu, Rīgā, protams, gan esi labāk, protams, kā šeit es pārētu. Kompānijas valdes locekle Sabīne Šnepste atzīst, ka tādus tramvajus kā Rīgā Daugavpils satiksme atļauties nevar, tādēļ arī meklēts kompromisa variants. Šobrīd nomainīta gandrīz puse novecojušo pagājušā gadsimta 80. Un 90. Gados ražoto tramvaju vagonu. Nevaram atļauties tikai 2 jaunus tramvajus, kas mums pēc esošiem līdzekļiem sanāktu tāda paša kā Rīgā. Līdz ar to mēs izvēlējamies varbūt to lētāko klasi, bet tomēr vairāk nomainīt. Pašlaik Daugavpilī ir 3 tramvaju maršruti ar kopējo līniju garumu vairāk nekā 20 km. Nākošajā Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā tiek plānots nomainīt arī atlikušos 16 vecos tramvaju vagonus, kā arī pilnībā renovēt sliežu posmus. Māras Kredele, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.